Re! Viss ēters ir te! Eiropas valstis gatavojas Ziemassvētkiem un vienlaikus bažījis par jaunā COVID-19 omikrona variantu izplatīšanos. Un ASV prezidents Joe Bidens ir nācis klājā ar jauniem ierosinājumiem cīņai ar COVID. Savukārt, rietumi arvien satraukšies par bīstamo spriedzi pie Ukrainas robežām. Un rīt ir gaidām arī igadējā Krievijas prezidenta Vladimira Putina preses konference. Lai par to visu uzzinātu vairāk, esam studijā aicinājuši ziņu dienas atbildīgo redaktoru ārlietās un raidījumu pasaules panorāmu vadītāju Ina Strazdiņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt, kolēģi. Jā, nu tiešām omikrons turpina izplatīties un Eiropā visai plaši un ar Eiropas valstis skaļ plānus. Ko tad darīt, kā ierobežota vīrusi cevišajā svētku laikā, kad ir pulcēšanās daudz lielāk iespējama? Kādi ir plāni Eiropas valstīs šiem svētkiem? Jā, nu plāni sigur tiešām ir dažādi. Jāteic, ka tā kopējā aina pat tiešām ir satraucoša. Arī Pasaules veselības organizācija nākus nu pat ir klajā ar tādu secinājumu, ka omikrona vilnis aug augumā un izskatās, ka lielākajā daļā Eiropas valstu tā tiešām jau ir tā dominējošā problēma šajā koronavīrusa situācijā. Un tas, kas ir tā kopumā jūtams, ka valstu valdības gādās par kaut kādiem vēl stingrākiem ierobežojumiem, bet ir tā tendence izvairīties no pilnīgas mājasēdes. Un šobrīd mēs zinām, ka tāda totāla mājasēde ir Nīderlandē, kur tiešām ir atkal ļoti stingri nosacījumi atpakaļ. Spānijā atsevišķos reģionos, piemēram, Katalonijā domā par, un arī būs spēkā no rītdienas tātad komendants stunda, bet pārējās valstīs vairākas liecās tā pēc Ziemassvētkiem ievies tādus stingrākus nosacījumus, kā teiksim, prasību strādāt tomēr no mājām, slēgti bāri, restorāni, kultūras iestādes un tam līdzīgi. Tā kā nu, tā tendence ir tiešām pēc Ziemassvētkiem ievies stingrāk bet ne totāli mājas. Atļaus nosvinēt un tad gan jau pie stingrākiem mēriem. Bet Amerikas Savienotās valstis bažījas par nākamo iespējams postošu arī Covid vilni un prezidents Joe Bidens paziņojis, ka tiks iegādāts ļoti daudz testu Amerikā, kur praktiski nekas nav par brīvu, cilvēkiem būs iespēja par brīvu saņemt testus. Tādā veidā tiek cerēts tā kā apstādināt vīrusu izplatību. Ja nu ASV arī tā kā grib izvairīties tomēr no tās totālās mājasēdes un tā testēšanās ir tāda, nu, teiksim, tāda iespēja cilvēkiem pārbaudīt, vai vīrus viņus ir skāris un arī Amerikas Savienotajās valstīs līdzīgi kā Eiropā, tas galvenais uzsvars ir uz vakcinēšanos, jo tas galvenais vēstījums, ko grib arī pateikt Eiropas valdības un arī Amerikas Savienoto valstu prezidents Joe Bidens, ka tomēr šo vīrusu mēs varam apturēt vakcinējoties. Un tas galvenais vēstījums, tātad pārbaudīt sevi, vakcinēties, lai varētu tomēr no šīs nu, mājasēdēšanas izvairīties. Jā, nu jāteic, starp citu bijušais prezidents Trumps, kādā tikšanās laikā ar saviem atbalstītājiem paziņoja, ka viņš ir saņēmis balstu vakcīnu, nu skaļu ujināšanu saņēma pretī. Nu jā, tāpēc, ka mēs zinām, kāda viņam bija iepriekšējā nostāja. Jā, bet faktiski Trumps arī ir balstu vakcinējies. Kā daudzi, kuri iepriekš bija pret un tagad ir vakcinējušies, jo saprot, ka tas ir ļoti bīstami. Jā, tas ir vienīgais ceļš, kā izvairīties no tā omikrona. Bet, ja par citu tēmātu rietumu valsts ar viens atraukušies par situāciju un par bīstamo spriedzi uz Ukrainas robežām, rīt gaidām arī igadējā Krievijas prezidenta Vladimira Putina preses konferences. Nu, tur noteikti arī pieminēs šo tēmātu. Kas varbūt būs tas, ko dzirdēsim, kāda varētu būt tā situācijas attīstība turpmāk? Jā, nu, Ukraina tiešām šobrīd dominē arī Krievijas, protams, ārpolitikas redzējumā. Un tas, kas šobrīd ir, tā spriedze ir milzīga. Un mēs esam tādā situācijā, kad Krievija no savas puses spiež rietumiem un NATO apsolīt, ka NATO nepaplašināsies tālāk uz austrumiem Ukrainu neuzņems. Tas ļoti skaidrs, tā ir ļoti skaidra prasība. NATO nekad. Un NATO šobrīd mēģina ar kopā rietumiem un Amerikas Savienotajām valstīm kaut kādā veidā tātad risināt šo situāciju. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs ir paziņojis, ka ir sarunas, būs sarunas ar Krieviju, bet tajā pašā laikā neatstās Ukrainu un tai palīdzēs. Savukārt Ukrainas prezidents Zelenskis pārmet NATO, ka tomēr nav tāda skaidrība, kad Ukrainu uzņems un vai uzņems, un to vēla Zelenskis dzirdēt nākamā gada laikā. To viņš ir skaidri pateicis, bet tajā pašā laikā ir informācija, ka Krievijas spēks pie Ukrainas robežas koncentrējas, to arī ģenerālsekretārs Stoltenbergs vakar sacīja Briselē, un šī spriedze aug augumā. Protams, tā rītdienas, tas rītdienas vēstījums ir diezgan paredzams no Krievijas puses, ka mēs pieprasām, mēs gribam, un rēķinieties ar mums. Tas nav ultimāts, kā saka Putins, bet rēķinieties.